Ziemassvētkos un jaunajā gadā veikali piedzīvoja retu skatus. Tukšs plaukts, jo pircēji bijuši īpaši naski uz iepirkšanos. Kūkas tur ir galīgi tukšs, vēl nav sapildīti. Cilvēki ir ļoti daudz izpirkuši un ēduši uz nebēdu svinējuši svētkas. No, varbūt ir mazliet, jā, jo rūpnīca nestrādā. Es domāju, ka pa svētkiem neviens nevēd neko klāt. Mēģināju izvairīties, iet uz veikalu tieši tajā laikā, jo nu, ir mazs bērns un tad nav, nu, tas laika ziņā ļoti daudz laika patērē, bet es pirms svētkiem jūtu, ka cilvēki ir ļoti daudz, arī pirms tam, jo vēl pirms Ziemassvētkiem kādu nedēļu. Latvijas lielāko tirdzniecības ķēžu pārstāv stāst, ka svētku laikā nopirkto preču apjoms dubultojās. Pirktākā prece bija mandarīns, tai seko gaļa, zivs, šampaniets un arī dažādi sastāvdaļas salātiem. Novembrī un decembra sākumā Rimī veikalos jau tika pārdotas 129 tonnas piparkūku, 353 tonnas mandarīnu un 82 tonnas apelsīnu. Un kā liecina mūsu pieredze, tad Rimī pieredze, tad ja pirmsvētku laikā parasteiksim piparkūku apjoms pieaug 25-30% robežās, tad jau svētku laikā tas jau ir tā kā dubultojis. Protams, novērojam, ka šīs te cilvēku plūsmas svētku dienās bija acīmredzami lielākas nekā tās ir ikdienā. Bija tieši šogad pirms Ziemassvētkiem bija šī rasala gatavošanas mānija, tā teikt, kad tiešām iedzīvotāji vairāk iegādājās rasala sastāvdaļas. Ciera salāti ir starp populārākajiem produktiem Ziemassvētku un jaunā gada svinību laikā jau kopš 1997. Gada. Tomēr lielveikalos atzīst, lai arī veikali plauktu tukšojās ātri, šajā gadā daudz pircēji bija apdomīgāki. Arī, ja salīdzinā ar iepriekšējo gadu, cilvēki vēl aizvien iepērkas varbūt nedaudz apdomīgāk, seko līdzi iepirkuma sarakstam un arī skatās varbūt akciju preces. Īpaši tik domāts par bērniem. Grozās gulās dārgas dāvanas, kas mērojams daudz 10 eiro apmērā. Kopējā statistika, cik daudz naudas pircēji atstājuši gatavoties verkiem, lielveikalos neatklāja. Taču atzīst, ka gadu nogalē ierasti tirgotājiem ir ienesīgs laiks. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.